Jau pavisam drīz, 2. septembrī, bērnu dārzos, skolās un augstākās izglītības iestādēs tiks ieskandināts jaunā mācību gada sākums. Mācību gaitās Daugavpilī šogad dosies aptuveni 8820 skolēni un 3770 bērnu dārza audzēkņi. Šādi dati izskanējuši 22. augustā izglītības pārvaldes ziņojumā par mācību iestāžu gatavību jaunajam mācību gadam. Izglītības pārvaldes vadītāja Marina Supova norāda, ka iestādes jau ir praktiski gatavas jaunam darba cēlienam. Materiāla tehniskā bāze ir laba, pie tās pilnveides notiek nemitīgs darbs. Lielākās bažas pašlaik rada bērnu skaita samazinājums visos izglītības posmos. Tam pie vainas ir demografiskā situācija, kas pasliktinās ar katru gadu. Tā pirmskolas izglītības iestādēs šogad būs par 540 bērniem mazāk nekā pērn, tāpēc darbosies par 12 grupiņām mazāk. Tomēr labā ziņa ir tā, ka visiem mazajiem daugavpiliešiem neatkarīgi no dzimšanas datuma noteikti pietiks vietas bērnu dārziņā. Visi tik, kas gribēja, visi tiek, un arī mācību gada laikā tiks, jo mēs paredzējām rezerves vietas, lai būtu ikvienam, kurš gribēs. Jo tagad mēs varam atrisināt to problēmu, kad bērniem, piemēram, paliek pusotras gads novembrī, decembrī vai februārī, mamīte ir jādodas darbā, un tad viņai nav jāgaida nākamā gada septembris, bet var arī bērniņu iekārtot dārziņā. Iespējams, varbūt neuzreiz tajā, kurā gribēs, ja, jo piepildījums ir atšķirīgs, bet noteikti pašvaldības teritorijas pirmskolas izglītības iestādē varēs bērniņu iekārtot ar nosacījumu, kā ar septembrī, tad varēs tikt tajā dārziņā, kur jau tiešām gribēs. Desmito klāšu audzēkņu skaits šogad salīdzinot ar iepriekšējo gadu pieaudzis aptuveni par 60 cilvēkiem. Tomēr skolēnu kopējais skaits samazinājās vairāk nekā par 400. Saulēcīgi prognozējot šādu situāciju, pašvaldība pieņēma lēmumu par divu pamatskolu slēgšanu sākot ar šī gada septembri. Ir ļoti svarīgi, lai tie bērni, kuri iepriekš mācījās 6. Pamatskolā un 11. Pamatskolā, būtu adaptējušies ļoti veiksmīgi tajās skolās, ko viņi ir izvēlējušies. Tās ir dažādas skolas. Pārsvarā, protams, ir tās, kurām skolas tika pievienotas, centra vidusskola un draudzīga aicinājuma vidusskola, bet vecāki izvēlējās arī visdažādākas citas skolas pilsētā. Skatīsimies, lai bērni labi justos, lai viņiem būtu nepieciešams atbalsts. Septembra sākumā, kā mēs to parasti darām, mēs apzināsim visas skolas, ne tikai tās, uz kurām aizgāja 6. Un 11. Skolas bērni attiecībā uz satiksmes jautājumiem, ja, vai visi bērni tiek, vai visiem ir ērti, vai sabiedriskā transporta saraksts ir saskaņots ar stundu sarakstu, ja, un tad jau ar Daugavpils satiksmi precizēsim arī to jautājumu. Skolu reforma Daugavpilī, apvienojot izglītības iestādes, notiek jau vairākus gadus. Izglītības nozares speciālisti atzīst. Ja tā netiktu īstenota, slēgto mācību iestāžu skaits varētu būt vēl lielāks nekā pašlaik. Vēl viens iegūms no reformas – pedagogu akūtā trūkuma problēma, kas liek ar bažām sagaidīt jauno mācību gadu teju visā valstī, Daugavpili praktiski nav skarusi. Pilsētas mācību iestādēs ir aizpildītas praktiski visas vakances, un bērni varēs netraucēti mācīties, pilnvērtīgi apgūstot visus priekšmetus. Lai arī turpmāk nerastos speciālistu deficīts, pašvaldība šogad sāk īstenot stipendiju programmu topošajiem eksakto zinātņu pedagogiem. Salīdzinot, piemēram, pedagogu skaitu Daugavpilī un valstī, es runāju tagad par brīvām vakancēm, kur valstī man šķiet, ka tur vairāk par 1500 nepietiek speciālistu, bet Daugavpilī tas ir varbūt 4-5 slodzes, ne vairāk. Ir saprotams, ka tas saistīts ar to, ka Daugavpilī ir savā universitāte, un mēs kopā ar universitāti tagad jau atrādam jaunu atbalstu programmu, kas saistīts ar STEM jomu pedagogu, jauno pedagogu atbalstu, un mēs jau šajā mācību gadā, sākot no septembra, saksim atbalstu
Mēs maksāsim jaunās stipendijas, tas būs kopumā 10 stipendijas. Tieši runājot par studentiem, kuri mācīsies STEM jomas programmas, un kurus nepietiek visvairāk valstī. Jaunajam mācību gadam veltītie pasākumi Daugavpilī norisināsies no 1. līdz 3. septembrim. Plašāka programma tuvākajā laikā sekos pašvaldības vietnē www.daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils Valstpilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.